Apsveiksim un sumināsim uzvarētāju! Un tā turpinājumā apsveikumi. Dāmas un kungi, mēs redzam, ka zālē jau ir iestājies zināms miers, taču tūdaļ mēs redzēsim, kā abi lieliskie vadītāji pieteiks uz skatuves šo lielisko duetu Viktoriju Streiču un Eriku Loku. Fantastisks priekšnesums, fantastiska mūzika un kolosāli izpildītāji, taču mēs jau esam pietuvojušies nākamajai nominācijai un lūk mūsu lieliskie vadītāji atkal uz skatuves. Paldies, paldies Erikam, paldies Viktorijai, Miers un Bērziņš! Un tā piesakam nākošo kategoriju. Gada infekcija. Lūdzu, video. Lielā muļķības gada balva Neirovīzija 02. Gada infekcija. Indēšanās un dizentērija bruņotajos spēkos. Dopingu skandāli Latvijas sportā. Pēterim iestas. Pastāv viedoklis, ka garīgas slimības nelīp. Pēdējā laika notikumi šo tēzi apgāž. Bet neuztraucieties. Pārsvarā cilvēki inficējas pilnīgi citā ceļā. Aicinām uz skatuves pilnīgi cita ceļa gājēju, Ritu, las mani, kura paziņos kategorijas gada infekcijas. Un šeit mēs redzēsim to pašu Ritu, las mani, kurai uz televīzijas ekrāniem līdz 2022. Ir aizliegts parādīties. Un tagad reklāmas pauze. Reklāmas pauze. Get up.
This French bot doesn't make sense at first, but give it a minute. Get up, Bob! Get up, Bob! Get up, Bob! Get up, Bob! Swedish ad shows that deep down inside, there's a little monkey in all of us. The sun is breaking through. This morning's no different. I'm just like you, with the past and the present. But when I'm down and out and all alone, my house just ain't a home. Will you keep me company? Pirmo reizi jāsaka paldies reklāmas pauzē. Un vārds Ritē. Lai gan pulkstens vēl nav 22, es esmu spiesta tomēr izteikt kaut ko sakarā ar seksuālām darbībām. Un tā, cienījamie klātesiešie, lūdzu paņemiet rokās savus balsojamos aparātus. Jūs pameklējiet, kaut kur blakus jābūt. Tā. Kaut kur jābūt, nu paskatīties blakus kaut kur aparātā. Ir, ja? Ir. Un tātad balsojam par gada nomināciju. Jūs jau zināt, kādu tad bija numuriņu lūdzu atradiet. Viens, divi un trīs. Jā, tātad balsojam par pirmo, otro un trešo nomināciju. Tā? Ir jau balsots? Ir. Ir jau savākt? Ir. Informācija ir. Tā. Tūlīt, jā, tūlīt apskatīsim. Ir. Un tā. Gada nominācija, gada infekcijā ir. Saindēšanās un dizenterija. Bruņotajos spēkos. Sajūsmas spiedzieni un svilpieni, jo neviens nevarēja iedomāties, ka tieši šī nominācija varētu iegūt šo te galveno balvu šajā kategorijā. Vēlreiz apsveicam uzvarētājus, arī Rita šeit vārdi lieki. Paldies! Arī bruņoties spēki ar mūsu mutēm saka paldies zardu nūjiņām, pilnīgi visām. Paldies pavāriem, kas nemazgā rokas, pilnīgi visiem. Un sanitārajai daļai, sevišķi māsiņām, paldies. Un īpaši paldies māsiņai Baibai. Māsiņa Baiba, lūdzu. Jo arī māsiņa Baiba mums sniegs pirmo palīdzību, lūdzu. Man rokās ir kāds pavisam jauns un oriģināls projekts. Man ir ārkārtīgi žēl, ka šis projekts nācis laikā, kad mums visiem lielākai daļai jau sen aiz muguras ir komunālā dzīvokļa laiki. Es ārkārtīgi ceru, ka vēl zālē, Latvijā, atrodās kāds cilvēks, kurš
dzīvo komunālajā dzīvoklī, proti ļoti ciešā saistībā ar kaimiņiem. Un tieši šiem cilvēkiem ir domāts šis projekts. Saucās pirmā palīdzība. Šīs skaņas jūs dzirdiet, bet tas nav tas, ko jūs dzirdiet. Andri! Lūk, šādi mēs varam izārstēt savus nepacietīgos kaimiņus. Bet šis projekts nākdams pie mums tik lēni ir trāpījis divos mērķos. Viņš ir trāpījis arī mērķī numur divi, proti ienesis jauninājumu tehnopartiju mūzikā. Šī informācija domāta jums, mīļi, arī tev, Horen, mūsu sirdīs un dvēselēs. Es kā cilvēks dziļi profesionāls gribu teikt, pierādīt jums ar mazu dēmā un tā uz skatuves grupa Čili ar dēmā! Cienījamies skatītāji, vai mēs varējām to iedomāties, ka tik latviešu mentalitātei atbilstošu priekšnesumu mēs redzēsim tieši šajā brīdī. Bet lai turpina šis lieliskais priekšnesums ar baibu priekšgalā. Sveicienu savu Jāram Rubinim dzimšanas dienā. O, Jār, tas no manis tev! Ekstrēmi, Baiba, ekstrēmi! Baiba Sipenieca un pirmā palīdzība. Netiesādi mūsu santehniku, dargais. Jo katreiz pēc Baibas mēs visu metīsim podā. Ak, Dievs! Mēs esam maksimāli pietuvinājušies nākošai horeogrāfiskai kategorijai. Gada honorārs, lūdzu video. Lielā muļķības gada balva Neirovīzija 02. Gada honorārs. Deputātu kompensācijas. Repše un miljons. Miglēnie Oļģerta Šabanska naudas ceļi. Skolotāju un mediķu lielie honorāri. Šajā brīdī jautājums zālē. Man liekas, ka tagad katrs muļķis zina, kas ir honorārs, vai ne? Jā! Tiešām, jā? Viņš izliekās. Jā, mūsdienās, diemžēl, ir šī situācija, ka mēs kļūstam arvien atkarīgāki un atkarīgāki no honorāriem, bet, nu,
skatīsimies uz skatuves Valters Krauzes.